Ko? Labdien visiem, kā vienmēr jums kopā kontents, un es esmu klāt pie jums ar vēl vienu video, ko tad šajā video es jums pastāstīšu, nu es pieļauju, ka thumbnail jau daļa no jums ir redzējusi. Un šajā brīdī tas būs, mēs nerunāsim ne par klavietu, ne par laptopu, ne par vēl kaut ko, bet šajā brīdī tas būs šīs te produkts ROG Strix Carry Pele. Izskatās viņa šāda te. Jā, un šis ir iepakojums, viņa vēl pagaidām nav vērta vaļā, bet to mēs tūlīt atvērsim vaļā un rapskīsimies. Kas mums šeit ir iekšā, šie būs mani pirmie iespaidi gan par peli, protams, kad un arī pēc tam mēs pastāstīšu vairāk par viņu pašu, ko tad es par viņu domāju. Bet ja mēs skatāmies, kas tad mums ir šeit šajā te ROG Strix Carry kastītē iekšā, īpaši es neiespringšu, tad kastīt diezgan maziņa tāda, jā, varam uzreiz diezgan redzam, ka diezgan stilīgi tas viss nāk ārā, jā, kastītē iekšā vairāk nekas nav. Un tad tālāk seko vēl viens nodalījums ar stilīgu tādu kā dizainu, jā, jāsaka, kur tad iekšā ir viss pārējais, kas tad mums ir iekšā šeit, mēs to turīt arī redzēsim, tad, protams, ka pati pelīte šeit ir maciņš priekš pelītes, ROG Strix Carry pelīte. Tieši tā, kā es jums parādīju, kas tad nāk ar viņu iekšā, atverot kastīti, tad šeit jūs redzat, ka ir pati pelīte. Blakus pelītei atrodas sviči, kur ir maināmi omrun sviči. Tad ir neatņemā sastāvdaļa, kas ir logotips un mazs tāds kā maza carry on somiņa. Tad paskatīsimies uz pašu peli, kā redzat, pati pele ir ļoti maziņa, ja šeit jūs arī varat redzēt viņu tuvāk, kā tad viņa izskatās, ja, varat apskatīties, viņa ir ļoti maziņa, bet salīdzinoši ņemot vērā viņas ļoti mazo izmēru, viņa ir ļoti parocīga. Cilvēkiem, kas viennozīmīgi, kas daudz ceļo, ja, kam ir ļoti limitēta vieta, kur viņi var saukt visus savus devices, ko viņi ir paņemt līdzi, tajā skaitā arī peles un visu pārējo, ko vien jūs varat iedomāties. Lielākajai daļai nošaini būs jautājums, kā tad šī pele strādā un kā viņa funkcionē. Funkcionē viņa ar divām AA baterijām, ja vidējā izmērā AA baterijas, kas ir, un strādā viņa divos režīmos, jeb aizmugurē pašai pelei varat redzēt, ka tur ir 2,4 GHz režīms, un otrs ir Bluetooth režīms, kas ir 2,4 GHz, tas ir, protams, domāts vairāk geimošanai, tā lai peles kustības un viss, kas notiek, būtu attiecīgi ļoti responsive, tā tad visas kustības, viss, ko izdara ar peli, būtu ļoti ātras, un otrs, tas Bluetooth mods viņai jau ir, tas jau ir vairāk tāds office darbam, ja, kur daudz tik svarīgi, katrs nospiestais klikšķis un tā tālāk. Tālūk, jā, šādi izskatās pati pelīte. Kur tas slēpjās arī varbūt vēl šis tas, jūs arī redzēsiet tūplānā, parādīšu jums, kā tad izskatās šai te pelē. Diezgan viegli noņemam augšiņam, šeit jūs redzat pati peles tā kā augša, ja, un tad tālāk seko viss as pārējās lietas, ko mēs arī šeit ļoti labi varam redzēt, ka šeit ir divas baterijas AA, ja, kuras arī nāk jau līdz uzreiz pie peles iegādes. Šeit pat iekš peles ir dongles, kas ir 2,4 GHz, attiecīgi šo jūs iespraudiet savā USB portā, un pele tādā veidā arī strādās. Un protams, kad šeit te priekšā ir mouse right click, left click, kuri tad ir arī maināmi un nāk līdz jums šādā te mazā maisiņā. Bet noņemās un saliekās pele ļoti vienkārši. Problēma man ar to nebija sākumā, gan mazliet apjuku. Varbūt ar to, kad meklēja, kur tad viņa īsti ir tas dongles un tā tālāk, jo godīgi sekot atverot vaļā peli uz pirmo sitienu, nemaz nevarēju uzreiz ieraudzīt to dongli, jo redzēju, baterijas ir ok, kaut kādas podziņas, un tikai pēc brīža sapratu, ka dongles ir iekšā pelē šeit. Tātad par pašu peli varbūt varētu par specifikāciju runājot, tad peli ir aprīkota ar 7200 dpi sensoru, optisko sensoru, kurš
Priekšpaties ņemot vairāku peles izmērs ir diezgan maziņš, ir ļoti, ļoti jaudīgs priekš viņas. Un arī, kā jau minēju, jau mazliet iepriekš strādāju ar Omron switchiem, kas īsti detaļās tur nelīdīšu, bet varat palasīt, ja nu kādam ļoti interesē. Bet pele visā visumā ir ļoti gameru friendly, izmēra friendly. Šeit atkal gan ir jāskatās uz vairākām lietām. Vai jūs esat gatavi, ja nu mēs salīdzinām, paņemsim salīdzinājumam ROG Gladius 2 peli. Šeit mēs varam, teiksim, pielikt uz pieļauju, ka jūs varat ļoti labi redzēt, tad, cik liela ir viena un cik liela ir otra pele. Apskatoties pēc vienu otrai blakus, jāsaka, ka šī pele, nu izceļās viņa tomēr arī ar savu daļu mīnusu. Nu, viens no tiem viennozīmīgi manā uzturē būtu tāds, ka pele ir diezgan smaga priekš viņas izmēri, ņemot vairāk kā, jo jūs redzējāt, izmērs viņai ir nu tik tāds, kāds viņš ir. Sver viņa 118 gramus iekļaujot divas AA baterijas, tieši tas arī ir tas, kas šīs peles svaru tad padara tik lielu. Un manuprāt, ņemot vairāk, kad tā pele, nu viņai tas izmērs nu ir tik niecīgs, cik viņš ir, manuprāt, viņa ir mazliet par smagu. Ir cilvēki, kuriem patīk smagas peles, ir cilvēki, kuriem nepatīk smagas peles. Ja mēs paņemam par piemēru, tad pele, ko es biju lietojis līdz šim. Un arī to turpinu darīt ik pa laikam, tas ir Final Mouse Air 58, ja, kas sver tikai 58 gramus un ir full size pele, ne tā kā šī. Tā kā šai pelei viennozīm viens no mīnusiem manā uzturē būtu tas viņas svars, jo ja tu ņem kaut ko kompaktu, tu sagaidi, ka viņš ir kompakts, ergonomisks, ērts un arī viegls tajā pat laikā. 118 grami priekš šāda tipa peles, manuprāt, ir par daudz. Arī ilga termiņa lietošanai es tomēr uzskatu, ka šāda tipa pele, lai arī cik ērta viņa liktos, viņa noteikti nav neērta un pie viņas var pieras cilvēki, kuri tad lielāko daļu pauda ceļojot vai atrodās ārpus valsts. Es tomēr uzskatu, ka tie pāris centimetri manam komfortam paņemt vadu peli, kaut vai arī atrast bezvadu peli, kas ir full size bezvadu pele, es izvēlētos to. Tāpēc viennozīmīgi šis nebūs kaut kas, ko es lietotu savā pieredzē, tā kā uz priekšu ejot. Bet tā kādā mērā es nevaru teikt, ka viņa ir slikta. Viennozīmīgi būs cilvēki gan ar mazāku plauksti, gan ar savādāku gripu nekā ir, jo katram cilvēkam, kurš lieto peles, jūs zinat, un tīpaši gameriem, katram ir savs sensitivity, sava jūtība, savi knifiņi, kā viņi to peli tur gan. Vienam varbūt ir tas palm grips, vienam ir claw grips, jā, viņi mainās un viņi atšķirās. Līdz ar to šī pele viennozīmīgi nebūs priekš visiem, bet viennozīmīgi tajā pat laikā būs liels tirgus arī tiem cilvēkiem, kas šāda tipa peli atradīs. Pielietoja viņai un viennozīmīgi viņiem liekas, ka šī pele varbūt būs labākais pirkums, kādu tad viņi ir iegādājušies. Par labāko pirkumu, kādu jūs varētu būt, esat iegādājušies, tad šai te pelei, nu, tomēr man gribās teikt to, kad viņa ir diezgan dārga. 70 eiro no jūsu maciņa par šo peli būs jāatdod. Tomēr, lai arī cik labi un viss būtu, ja, par šādu peli es personīgi tādu naudu nemaksātu. Tas tīri atklāt godīgi sakot no manas puses, viņai ir savi plusi, bet šajā brīdī es tomēr redzu vairāk mīnusus nekā plusus. Un jā, produkts tomēr, nu, manuprāt, gameris ir gatavs ziedoties kaut kādām lietām, un peles tomēr tās atšķirības nu nav tik lielas. Tāpēc jā, šajā brīdī es tomēr gribētu vairāk teikt, ka izvēlēties tomēr full size peles, jā, bet šī tiem, kas tur daudz ceļo un kam vajag to komfortu, lai nebūtu nekādi vadi apkārt, varbūt šis te ROG Strix Carry produkts ir tieši priekš tevis. Tālūk, šādi izskatās ROG Strix Carry wireless pele. Par viņas jums esmu pastāstījis. Paldies, ka skatījies šo video, neaizmirsti nospiest to like pogu. Uzrakstīt komentāru varbūt tu redzi vairāk plusus šajā te pelē, nekā es to redzu. Ja? Un tiksimies jau ar jums visiem nākamajā video. Why you trigger me? Why you trigger me?